Priekšnams dzīvajā. Nu, man vienmēr ir prieks jūs satikt, man vienmēr ir prieks redzēt jūs tik galantus. Lūdzu, nāciet pie manas ciemos, parunāsimies arī nedaudz ar jums un uzzināsim, kas ir jauns jūsu muzikālajā dzīvē, kur mēs jūs varēsim vēl tuvākajā laikā redzēt un dzirdēt. Un, nu, kurš tad galu galā atbild par to jūsu stilu, pastāsti man? Ko tu saki? Kurš atbild par jūsu stilu? Kā jūs nonācāt pie domas, ka jūs būsiet elegantie puiši? Nu, vienkārši ikdiena nenesā šitas lietas, un tāpēc viņi paliek ilgi, uz ilgu laiku. Un, tas un tad ir skatuve, kur to var izmantot, vai ne? Jā, jā, un tāpēc mēs tā arī izdomājam. Lai... Nu, pastāsti, kas jauns jūsu mūzikas dzīvē, kas ir par šo laiku, ko mums pēdējo reizi tikāmies, noticis? Mēs spēlējām, baudām to, un īstenībā nekas īpaši nenotika. Mēs vienkārši baudām šitu lietu. Spēlējām koncertus? Spēlējām koncertus, jā, kaut kādas pasakumus, un vienkārši kaifojam mēģinājumos. Un tā viegli peldat pa dzīvi, jā? Jā, man visu laiku skatoties uz jums bija jautājums, kāds īsti ir Nikolā uzdevums? Ko viņš tur dara? Es tā mēģināju ieklausīties, es tā, nu... Nē, viņam ir ļoti daudz sintezātori, tur viss notiek, un playback viņš palaiž, un taisa arpeggio dažādas, un viņš atbild par elektroniku mūsu kolektīvē. Oi, tas izklausās tik sarežģīti, bet laikam jau tas īstenībā ir tik vienkārši, vai ne? Tas ir galvenais arī iedvesmā, lai būs, un tā arī ir. Super! Puiši, man ir prieks pasniegt jau otro reizi jums šo atzinības zīmi. Man ir prieks, ka jūs nebaidaties un ka jūs neapstājaties pie tā, ka jūs esat jau vienreiz te bijuši un vienreiz šo godu nopelnījuši. Un vēl būsim, es arī ceru. Saku jums lielu paldies. Paldies jums. Un arī šeit, tu jau zini, kas te ir darāms, vai ne? Un gaidīsim atkal jūs ciemos. Bet man noslēgumā gribas teikt sakojoši. Rakstiet, zvaniet. Sūtiet dziesmu, jo raidījuma priekšnams durvis ir atvērtas tik vienam māksliniekam, dažādiem žandriem, dažādām valodām. Tiekamies atkal jau otrdien laikā no 7 līdz 8 vakara. Es jūs gaidīšu rādu SVH oranžajos viļņos un nu, lūkosim, kas notiks mūsu raidījumā tālāk. Bet šovakar saku jums lielu paldies, ka bijāt, ka atbalstījāt. Paldies, ka uzstājāties. Visi mākslinieki, visiem saku paldies. Un tiekamies atkal jau... Šeit pēc 3 mēnešiem. Tieši tā. Čau! Paldies!